Bet 2023. gada 9. novembrī Ņujorkā tika atklāta Latvijas kandidatūras ANO drošības padomē kampaņa. Tas mērķis ir nodrošināt Latvijas sekmīgie vēlēšanu 25. Gada vēlēšanās ANO drošības padomē uz laika no 26. Līdz 27. Gadam, kur uz vēlētā biedra vietu Latvija kandidē pirmo reizi. Lai Latvija tiktu ievēlēta, tai ir jāsaņem vismaz 2/3 ANO dalību valstu atbalsts, jeb 129 balses no 193 balstiesīgajām valstīm. Un uz interviju esam aicinājuši Latvijas kandidatūras ANO drošības padomē sekretariāta speciālo uzdevumu vēstnieku, sekretariāta vadītāju Andreju Pildagoviču. Labrīt! Labrīt! Sarunu sākumā izstāstiet lūdzu plašāk. Tātad Latvija pirmo reizi piesaka savu kandidatūru uz nepastāvīgo vietu ANO drošības padomē. Ko šāda nepastāvīgā vieta nozīmētu mums Latvijai? Nu, tā, lai nesakoties, es šo vietu salīdzinātu ar tādu, kā teikt, lielāko diplomātisko mikrofonu vai varbūt pat skaļruni. Nelielai valstī, tādai kā Latvija, nu, mēs neesam G20, mēs neesam G7 valsts. Tā kā, nu, šis varētu teikt, ka tādā globālā izpratnē, globālā diplomātijā ir augstākā tribīne, augstākā iespēja starptautiski divu gadu laikā pieteikt mūsu tematus, pieteikt tos jautājumus, kurus mēs uzskatām mūsu reģionam jārisina globāli, kuriem būtu jāpievērš uzmanību. Es gribēju teikt, ka teiksim, ceļš uz šo te vietu ir bijis diezgan garš. Kandidatūra ir pieteikta diezgan sen, 2011. Gadā. Lietuva, Igaunija šo pārbaudījumu jau ir izturējušas. Bet, protams, ka starptautiskais konteksts un, protams, īpaši Krievijas karš Ukrainā padara šo uzdevumu sevišķi svarīgu, jo tā ir iespēja pietiekami ilgi, divu gadu garumā, koncentrēt, pievērst starptautiskās sabiedrības uzmanību tieši uz Krievijas agresiju, tieši uz to, kā mēs varam palīdzēt Ukrainai, kā mēs uzskatām pasaules kārtībai būtu jāizskatās, kā būtu jāstiprina starptautiskās tiesības, humanitārās tiesības, cilvēktiesības un tā tālāk. Svarīga tribīne. Protams, iespēja arī nostiprināt attiecības ar mūsu sabiedrotajiem un arī atrast jaunus partnerus globāli. Jā, lai nokļūtu šajā tribīnē, kā jau minējām Latvijai, lai tiktu ievēlēti, ir jāsaņem vismaz 2/3 ANO dalību valstu atbalsts. Latvijas konkurente ir Melnkalne. Nu, pat labāk, cik ticams ir atbalsts tieši Latvijai un kāds ir viedoklis tieši par Melnkalnes kandidatūru? Nu, es domāju, ka Latvija ir favorīts šajā sacensībā. Mēs šo uzdevumu kā teikt, pret to izturamies ļoti, ļoti nopietni. Ir tīpaši 5-6 gadu garumā Latvija ir stipri kāpinājusi savu redzamību ANO. Vairāk Latvijas pārstāvi, eksperti darbojas dažādās ANO struktūrās. Arī mēs piedalāmies divās ANO miera misijās, Libānā, un arī viens mūsu virsnieks ir arī Jeruzalemē, tuvojos austrumos. Latvija ir pievērsus diezgan arī uzmanību klimata jautājumiem, cilvēktiesību jautājumiem, dezinformācijai, jautājumiem, kas skar ieroču kontroli. Tā kā Latvija, ANO nekādā ziņā nav kaut kāds novērotais turists, tikai kaut kur tribīnēs. Mēs esam neliela, bet arī tāda diezgan konstruktīva un arī reformātora ziņā orientēta, uz reformām orientēta valsts. Valsts, kas arī ļoti skaļi iestājas par Ukrainas teritoriālo integritāti, suverenitāti. Kopš kara sākuma Latvijas diplomāti ir veikuši vairāk kā 40 paziņojumus ANO. Tā kā mūsu, kā teikt, rokraksts, mūsu intereses, viņas ir paustas. Un Melnkalne tādā ziņā varbūt ir mazāk aktīva, mazāk redzama, bet nu, tā ir mūsu sabiedrotā valsts, arī NATO valsts. Tā kā mēs izturamies cieņpilni, mēs gribam būt ievēlēti aizklātās, bet demokrātiskās vēlēšanās. Un tieši šis te vēlēšana moments mums ir svarīgs, jo mēs uzskatām, ka no būtībā tai drošības padomē ir jābūt tādai, kas pārstāv demokrātiskās valsts, pārstāv valsts. Teiksim, tur nav jābūt tādām ieceltām valstīm kaut kur no malas otrā pasaules kara rezultātā. Tāpēc mūsuprāt, šī ir ļoti svarīga tribīne un ir īpaši šajos apstākļos. Bet kā pati šī kampaņa praktiski noritēs, jo ir tātad 193 balstiesīgās valstis kopumā, un ar kurām tad valstīm vai arī reģionu valstīm jāstrādā ar visaktīvāk mums šīs kampaņas ietveros? Nu, būtībā mēs cenšamies uzrunāt pilnīgi visas 192 valsts, atskaitot Krieviju, Baltkrieviju, Ziemeļkoreju un Sīriju. Nu, tās valsts, kuras mēs uzskatām par agresoru valstīm vai arī tādām, kas
fundamentāli pārkāpt cilvēktiesības. Grūtākais reģions, es teiktu, ir Āfrika, jo ar šo Āfrikas grupu mums vēsturiski kontakti ir bijis mazāk. Tur varbūt Latviju pazīst mazāk, mēs mazāk esam sadarbojušies, bet... Tur ir iespēja panākt atbalstu no Āfrikas valstīm? Nu, mēs uz to strādājam, un pēdējos gados arī esam mēģinājuši būvēt tādus dažādus tiltus, atbalstot arī mūsu uzņēmējus, mūsu augstskolas, mūsu pētniekus. Bet kopumā Āfrika ir, teiksim, 54 valsts, tā ir tāda sarežģīta grupa, un tai mēs centīsimies pievērst lielāku uzmanību. Arī attālākas salu valsts. Mm-hmm. Klusais okeāns, Karību jūras baseins. Nu, tās ir valsts, ar kurām vēsturiski mums ir bijusi mazāk miedarbība. Bet šīta kampaņa ļauj tiešām izveidot tādas uzticīgas un jaunas partnerības. Bet kāda ir tā pieeja šajā kampaņā? Pieņemsim tām pašām Āfrikas valstīm, kur dažām valstīm ir tāda diezgan cieša draudzība, piemēram, ar Krieviju, ar citiem agresoriem, un mums demokrātiskajai pasaulē ir pilnīgi citas nostājas. Tad kāda ir tā pieeja skaidrot šos būtiskos jautājumus tā? Nu, citā ir tāda ļoti sensitīva informācija. Kā tad labāk ar viņiem runāt? Nolikt tiešām fakta priekšā to mūsu pozīciju un tad mēģināt saprast, vai viņi tā kā būtu gatavi atbalstīt Latvijas kandidatūru vai tā, nu, tā mierīgāk, tā teikt, runāt par tām tēmām? Nē, nu, protams, šobrīd lielākais uzdevums mums panākt lielāku atbalstu Ukrainai. Mm. Un jums ir pilnīgi taisnība. No Āfrikas valstīm apmēram trešā daļa ir atbalstījusi Ukrainu. Apmēram, es teiktu, 50% atturējušies vai ieņēmuši tādu nogaidošu pozīciju, gaidot, nu, kur tad no pusēm gūs virsroku šajā te konfliktā. Un atsevišķas valsts, nu, tādas kā Eritreja, bet tas ir drīzāk izņēmums, kas tiešām atbalstīja agresoru un ar kuru mēs būtībā necenšamies veidot nekādas attiecības. Ar Āfrikas valstīm kopumā mēs cenšamies, nu, kā teikt, stāstīt viņiem par to, ko Latvija domā, kādai tai pasaulē jāizskatās. Un, protams, mēs meklējam arī saskarsmes punktus, kur sakrīt mūsu intereses. Vai tās būtu jautājumi, kas ir saistīti ar tehnoloģijām, tikko jūs runājat par mākslīgo intelektu, kiberdrošību, dezinformācijas apkarošanu, vai arī tie jautājumi attiecībā uz klimatu pārmaiņām. Āfrika ir viens no kontinentiem, kuru klimatu pārmaiņas skar visskarbāk. Jautājumi, kas ir saistīti ar sieviešu tiesībām, ar dažām valstīm, teiksim, šis temats diezgan aktuāls. Mēs arī kā neliela valsts dalāmies ar savu pieredzi par, pieņemsim, dubultā pielietojuma preču kontroli, kā ieročus, teiksim, kontrolēt, kā nepieļaut nelikumīgu ieroču apriti. Tā kā, nu, tas ir tāds interesants ceļš, bet mēs jūtam arī mūsu uzņēmēju interesi par šo kontinentu. Tā kā es teiktu, šī kampaņa sadarbība ANO, un arī Latvijas, teiksim, ekonomiskās intereses, tas viss iet roku rokā. Jā, es varu, ka šis vēlēšana datums tātad būs 2025. Gada jūnijā. Jūnijā. Datums vēl precīzi nav zināms, bet tas ir mēnesis. Jā, to laikam nākamā gada sākumā es saprotu uzzināt to datumu konkrētāk. Bet runājot par pašu ANO, no pēdējā laikā organizācija bieži tiek kritizēta, protams, dažādos aspektos, tiek teikts, ka tur viss nav ne tuvu ideālam, paturot fonā šo. Latvija tiešām ievēl ANO drošības padomē kā nepastāvīgā biedru. Vai varam būt droši, ka tiešām maza valsts var sevi apliecināt, runāt par aktuāliem tematiem skaļi un arī tā, ka mūs tiešām ņem vērā un uzklausa? Es domāju, ka jā. Un Latvija, tāpat kā Igaunija un Lietuva, pa šiem 33 gadiem ir pierādījusi to, ka mēs esam spējuši reformēties, mēs esam spējuši, kā teikt, izkarot savu vietu pasaulē. Mēs esam uzkrājuši arī pietiekami daudz pieredzes, gan pozitīvu, gan negatīvu. Un es domāju, ka mums ir jāizmanto šis mikrofons, jo, protams, ka pasaulē tik daudz dažādu notikumu un tik daudz reģioni mēģina piesaistīt uzmanību sev. Un tā konkurence par laiku, konkurence par uzmanību, viņa ir milzīga. Bet nu, mūsu pusē šeit arī daudz vēl nepadarītu darbu un, protams, konflikts Ukrainā ir lielākā prioritāte. Tā kā es domāju, ka es nešaubos, ka Latvijā ir spējīgi diplomāti un arī spējīgi politiķi, kas šo uzdevumu iznesīs. Un tas arī, es teiktu, ieguldījums arī visa reģiona stabilitātē, arī visas Eiropas ziņā, jo, kā teikt, starp šīm 15 valstīm ir ļoti svarīgi, lai būtu nelielās valsts, arī valsts, kuras stingri iestājās par starptautiskām tiesībām. Lenārds Merī vienreiz teica tādu spārnotu frāzi, ka starptautiskās tiesības ir mazo valstu kodolieroči. Tā kā es teiktu, ka šī drošības padome ir tas mūsu instruments, tas mūsu diplomātiskais ierocis,
ar kuru Latvija varēs aizstāvēt gan savus intereses, gan arī citu ievainoto un nelielo valstu vērtības un intereses. Bet vēl par šo neapmierinātību ar ANO darbu runājot, kas ir kaut kādi varbūt vēl piemēri, ko jūs varētu minēt, ar ko Latvija ir tieši neapmierināta ANO darbā un kas būtu varbūt jāvērš par labu? Nu, protams, mūs neapmierina tas, kā, piemēram, Krievija lieto veto tiesības ANO drošības padomē. Protams, mūs neapmierina tas, ka vēsturiski šajā drošības padomē pastāvīgais piecnieks, kā teikt, zināmā mērā dominēja un mēģināja, kā teikt, uztiept darba metodes, teiksim, dienas kārtību. Un tādā ziņā Latvija pieder tādu konstruktīvu reformāto klubiņam. Ir tāda grupa, kas saucās ACT, Accountability, Coherence, Transparency, tātad par atbildību, par caurspīdību, par lielāku transparenci ANO drošības padomes darbā. Un pagājušajā gadā mēs esam panākuši to, ka turpmāk katru reizi, kad kāda no pastāvīgām ANO dalībvalstīm lieto veto, piemēram, Krievija, uzreiz jautājumu neizdodas paslaucīt zem tepiķa, un jautājums 10 dienu laikā nonāk ģenerālās asamblejas dienas kārtībā, kā teikt, pasaules parlamenta dienas kārtībā. Un tad visas dalībvalsts šos jautājumus var debatēt, izteikties, aicināt vēstniekus, kā teikt, atskaitīties. Un tā ir tā mūsu pieeja. Mēs uzskatām, ka drošības padomē arī jāmainās. Ja mēs nespējam viņu palielināt skaita ziņā, tad vismaz uzlabot darba metodes, uzlabot tos principus, tās, teiksim, lielāku transparenci, lai būtu mazāk kaut kādu aizkulišu vienošanos, lai būtu mazāk kaut kādu slēgto tipu sanāksmi, lai visām, kā teikt, 15 valstīm klātesot drošības padomē, mēs varētu pieņemt kopīgus lēmumus un mēs varētu tiešām izteikt savu viedokli un mēģināt ietekmēt. Nu, ko ļoti ceram, ka Latviju sadzird un arī sadzirdēs šajā kampaņā uz šo kandidatūru par vietu ANO drošības padomē. Šobrīd 7.48 minūtes liksim punktu, jo es saprotu, ka jums šobrīd ir jāliet ministrijā. Drīz ir jābūt, jo Rīgā atklās Latvijas diplomātisko pārstāvniecību vadītājai gadskārtējo sanāksmi. Tā kā tiešām paldies, ka šorīt arī bijāt pie mums un paldies par sarunu. Paldies jums. Paldies.